Re, viss ēters ir te! Piparkūku smarža, bērnu čalas, Ziemassvētku melodijas un ukraiņu tautas dziesmas šodien pildīja Saeimas nama apkārtni. Debašu starplaikā tautas priekšstāvi kopā ar Rīgas skolu bērniem radošajā darbnīcā gatavoja garšīgas un veselīgas Ziemassvētku dāvaniņas, kā arī apsveikumus, kas kopā ar labdarības kravu ceļos pie bērniem uz kara plosīto Ukrainu. Turpina mans kolēģis Ģirds Virbulis. Radošās Ziemassvētku darbnīca pie Saeimas nama ir ikgadēja tradīcija, kuras laikā tiek gatavotas dāvaniņas bērniem, kuriem īpaši nepieciešama palīdzība. Šogad gan bērnu, gan pieaugušo darinātajās piparkūkās dominē zili dzeltenie Ukrainas motīvi. Man ir Ukraina un Latvija un viena sirsniņa vidū. Vienīgā dāvana, ko man gribētu uz Ziemassvētkos, ir, lai karš beidzās Ukrainā. Ukrainas karoks simbolizē šīs te zilās debesis un dzeltenos labības laukus. Un šobrīd šīs debesis ir daudz tumšākas un labības lauki ir izpostīti. Un tas ir mūsu latviešu sirdis, kas ir kopā ar ukraiņiem. Viens ir saldumi, otrs ir, man liekas, tādā ziemas laikā arī veselīgi ir tēji iedzert un papriecāties un sasildīties. Tas bija tāds salām vārdu baltā krāsa, miers. Un, nu, lai Ziemassvētki būtu, kā teikt, nedaudz drošāk nekā šobrīd. Ir Ukrainas karoks un šeit ir Latvijas karoks. Tā kā, ka viņiem ir draudzība. Lai Ukraiņiem beidzās karš un lai viņi labi nosvin Ziemassvētkus. This is very important. Tas mums ir ļoti svarīgi, un esam pateicīgi Latvijas Saeimai un tās priekšsēdētājiem par šo iniciatīvu. Tas dod vēl papildus cilvēciskās laipnības un līdzjūtības pieskārienu palīdzības kravai, kas no šejienes dosies uz Ukrainu. Izgreznotās piparkūkas, kartiņas ar spēka vārdiem un paciņas ar krūzītēm un tēju tiks pievienotas labdarības kravai, ziemas apģērbam, rotellietām, higienas un saimniecības precēm, ko deputāti un parlamenta darbinieki sagatavojuši Udaicu bērnu namam Ukrainā Čuņīhevas apgabalā. Ģirds Zvirbulis, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.